atlaistais. Atlaistais pasniedzējs Rolands Kronlaks bija atzinis nepiedienīgu komunikāciju ar studentiem un saņēma disciplināru sodu. Tieši tāpēc viņš uzskata, ka viņš sodīts divreiz un no darba atlaists nepamatoti. Turklāt esot nokavēts darba uzteikšanas termiņš. Kronlaks pieprasīja viņu darbā atjaunot un izmaksāt kompensāciju 8000 eiro apmērā. Tiesa šo prasību noraidīja. Skaidrs, es neko nevaru komentēt, man ir jāizlasa un jānoskaidro viss, jā. Bet, principā, būtu gatavs tālāk pārsūdzēt? Iespējams, es konsultēšos ar advokātu. Savā nolēmumā, kas daļēji pieejams Latvijas televīzijai, tiesa raksta, ka, lai arī disciplinārs sods Kronlakam bija piemērots un viņš zaudēja katedras vadītāja amatu, lemjot par atstādināšanu akadēmijas rīcībā bija jauna informācija, kas iepriekš nebija vērtēta. Un darba attiecību pārtraukšana bijusi pamatota. Spriedumu gan vēl var pārsūdzēt Rīgas apgabaltiesā. Es vēl neesmu iepazinies, faktis kaut kad arī teikt, man vēl lasīt, tā kā jā, šobrīd nekāds komentārs nevarst, nekādu redzu, ka prasība norēdīt, tas ir tas, kas ir rezultīvajā daļā, bet par argumentiem vēl neko nevar secināt. Jā, nu iepazīstoties ar argumentiem, tad tiks pieņemts, jā, tas lēmums par tādu vai citādu tālāko rīcību. Šādu tiesas nolēmumu mūzikas akadēmijā salīdzina ar tālāku virzību drošas studiju vides nodrošināšanā. Mēs cīnāmies par pašcieņu, kas saistīta ar izpratni par katra cilvēka morālajām un ētiskajām normām. Un šajā gadījumā nāca arvien vairāk jauni klāt fakti. Un īsti tas dubultās sodīšanas princips tomēr nebija piemērojams. Runa esot par pārkāpumiem vairāku gadu garumā. Akadēmija atzīst, ka ar šo tiesvedību, kuras iznākumu vēl iespējams pārsūdzēs, nekas nav beidzies. Nākamnedēļ tiesā skatīs otra atlaistā pasniedzēja, senās mūzikas katedras bijušā vadītāja Māra Kupča prasību viņu atjaunot darbā. Turpinās valsts policijas izmeklēšana. Policija ir atzinusi, ka izmeklēšana ir pavirzījusies stipri uz priekšu. Ir aizdomās turamie vai turamais? Nu jā, bet tā ir diezgan pieejamas ierobežotības informācija. Nianses mēs atklāt nedrīkstam. Policija dara savu darbu. Saistībā ar iesniegumiem par seksuālu uzmākšanos un citādi nepieņemamu uzvedību no amata atkāpās bijušais akadēmijas rektors Guntars Prānis. Vita Anstrate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.